Mēs regulāri gājām uz bibliotēku un ņēmām grāmatas, un tas vienmēr bija interesanti. Tad aiziet uz bibliotēku un paņemt kaut ko jaunu, un tad atkal aiziet un samanīt un atkal kaut ko jaunu. Un tas nu, uzturēja arī tādu interesi. Un tagad no visiem bērniem 4 ir bibliotēkas kartiņa. Tas bija tāds mans mērķis, ka iemācīt bērnu un lasīt, iemīlēt lasīšanu. Mani sauc Kārlis. Es esmu Ruta. Mēs esam ģimene. Mums ir 6 bērni. Vispār mums ir 7 bērni. Mums viens eņģeļa bērniņš, Francisks Andrejs. Bet vispār mums ir Estere. Regīna. Tad ir Marians Dominiks. Jāzeps Sofija. Tad ir Francisks Andrejs. Kurš ir debesīs. Un tad ir Terezīte. Un mēs esam 11 gadi laulībā. Jā. Tas priekš mums ir tāds jau notikums, ļoti svarīgs notikums, ka mēs visi ejam uz bibliotēku. Bērni tur sēž un ņem no plauktiem, visi lasa un šķirsta un izvēlās. Un, nu jā, un tā kaut kā gadiem ejot, arī es lasīju viņiem priekšā. Un tagad meitenes lasa mazākajiem, kuri neprot lasīt. Nu tā kaut kā ir izdevies viņiem radīt šo te mīlestību pret lasīšanu. Vecākās meitas varēja dabūt to kartiņu diezgan, nu, dabūja pirmā, dabūja otrā, bet šie puiši jau, viņi saka, mēs arī gribam kartiņu. Viņi saka, bet jums nav atbilstošs jaunums, nav pietiekoši daudz gadiņu, uz ko bija tāds tā kā sašatums un šīs te ilgas un cerība, ka kādreiz viņi dabūs. Un tas viņus tā kā arī, tā kartiņa it kā nekas nav, bet tā ir kā atslēga šīm te grāmatām, kuras viņi var dabūt arī, ko ne tikai māsas grāmatas paņem. Tas dod arī tāda, ka viņš ir jau lielais, ja? Ka viņš nav nekāds sīkais, kurš pats, kuram pašam nav savas kartiņas, ka viņš nevar pats izvēlēties. Pašapziņas celšana tāda. Nevis, ka man māsa iedeva vai atļāva, bet viņš pats izvēlējās, viņš pats atnesa, pats aizgāja. Tas arī māca atbildību. Kad es tiem mazākajiem pirmo reizi taisīju meitām to kartiņu, tad bibliotekāri teica, nu, jums būs jāatbild par to, nu, jūs esat atbildīgi, lai viņš jārūpēs un tā. Tā kartiņa arī tāpēc, lai viņš mācītos būt atbildīgs. Tas ir tas vieglais veids, kā es nemanot viņu mācu būt atbildīgam gan par to kartiņu, gan arī par to grāmatu. Ja mēs ejam uz bibliotēku, tad priekš vecākajām meitām man ir tāds uzstādījums, ka ir 5 grāmatas, 3 ir tā kā daļa literatūra un 2 ir tādas zinātniskās, no mēs viņus saucam par enciklopēdiem, ja? Ka viņas pašas izvēlās. Nu jā, arvien biežāk es Kārlim saku, es to nezinu, kur viņi to visu, un es saprotu, ka tas ir tas rezultāts, ka viņi lasa šīs grāmatas, ka mēs skatāmies arī daudz dokumentālās filmas par dažādām tēmām. Protams, ka man ir prieks. Galvenā loma, manuprāt, ir vecākiem. Es gribēju, es gāju un lasīju bērniem. Es lasīju viņiem grāmatas, es lasīju viņiem priekšā. Es veltīju viņiem laiku, es noliku savus kastroļus, es noliku savu telefonu nost. Televizors nekad nav bijis, neskatāmies televizoru, ja? Ka es veltu laiku un lasu ar to bērnu grāmatu un kaut kā iesaistīju to bērnu un arī uzturēju to uzmanību. Tā ir vēlme pašam vecākam veltīt laiku savam bērnam. Kopā aiziet uz, nezinu, uz bibliotēku, kopā izvēlēties, vienkārši pievest viņu pie plauta. Viņam taču ir kaut kas, viņam pašam arī ir sava grība un kaut kas, kas viņu vizuāli uzrunās un ļaut viņam pašam izvēlēties. Man ļoti patika grāmatas, bet es nezināju, kas tur grāmatās ir rakstīts. Un man kas, un tur vienkārši kaut kas nu, uzrakstīts, nu kaut kas nesaprotams. Un tad es sapratu, ka tad es paprasīju mammai, kas tas tāds ir vispār. Mamma sāka man lasīt, man iepatikās. Un tad es sāku mācīties lasīt. Man ļoti patika mācīties. Es domāju, ka tas ir tas atslēgas vārds, ka vecāks velta laiku lasīšanai. Ir daudz grāmatu. Ir ļoti labas grāmatas. Bet ir vislabākās grāmatas. Un pat vislabākās grāmatas ir, ka nav iespējams izlasīt. Tāpēc vajag izvēlēties vislabākās grāmatas, vajag izvēlēties atdot šo laiku, kas pienākas bērnam, un kāpēc, lai tas nebūtu lasot grāmatu.